Re! Viss ēters ir te! Ņemot vērā arvien pieaugošās bažas par situāciju Latgalē, tīpaši Daugavpilī un daļas iedzīvotāju naidīgo nostāju pret Ukrainu un prokremlisko atbalstu, iekšlietu ministra Marija Golubeva šodien devās uz Daugavpili. Viņa atzīst, Latvijā varētu ierasties vairāk nekā 10 000 bēgļu no Ukrainas. Ministras mērķis šai vizītei esot noskaidrot tieši Daugavpils jauniešu domas par šī brīža esošo situāciju, kad Krievija ir iebrukusi Ukrainā un cik zinoši ir jaunieši un vai jaunieši jūtas droši. Vizītes laikā ministra tikās arī ar ukraiņu bēgļiem un apmeklēja Daugavpils pilsonības un migrāciju lietu pārvaldi. Ir arī plānots izveidot tādu IT sistēmu, kas ļauj saskaitīt visus Ukrainas civiliedzīvotājus, kas pašlaik uzturās vai plāno uzturēties Latvijā. Šī sistēma būs gatava 4. aprīlī. Nē, 7. Viņa būs gatava 28. martā, bet līdz 4. aprīlim viņa tiks savadīti arī visi tie, kas pirms tam ir atbraukuši. Pēdējā laikā arvien biežāk izskan raizes par to, ka Daugavpilī ir daudz tādu iedzīvotāju, kuri noskaņoti prokremliski un kuri neatbalsta Ukrainu. Ministra uz jautājumu, vai Latvijai ir kāds rīcības plāns, ja agresija pret Ukrainas bēgļiem palielināsies, atbilde bija, šobrīd Latvijā situācija ir mierīga un ir novēroti vien atsevišķi gadījumi. Man liekas, ka mēs pašlaik redzam publiskajā telpā nedaudz tādu amplifikāciju. Nu, cilvēki ļoti, ļoti palielinā to agresijas gadījumu redzamību ar to, ka nemitīgi tos apspriež. Bet realitāte, es saņemot gan policijas, gan citu dienestu atskaites, es neredzu, ka agresijas gadījumi ir ļoti daudz. Tie ir, bet to nav ļoti daudz. Bija 2 gadījumi ar mašinām Rīga, bija kaut kur kaut kādi mazi kautiņi, bet tiešām nebija nekas liels. Es domāju, ka ir ļoti, ļoti būtiski saprast, ka kopumā Latvijas sabiedrība ir stabila. Tiesa, viena sastaptā ukrainiete, kura bēgus no kara šausmām un šobrīd dzīvo Daugavpilī, saka, viņa ir saskārusies ar nepatīkamām situācijām. Diemžēl mēs nevarējām viņai palīdzēt, jo uz blakus esošajām mājām nebija norāžu. Mēs atvainojāmies un pateicām, ka esam no Ukrainas. Sieviete ļoti emocionāli reaģēja, pasmaidīja un jautāja, vai tiešām esam no Ukrainas. Atbildējām apstiprinoši. Sieviete jautāja, lai pastāstam, kas tur notiek. Mēs viņai sakām, ka iet smagi un ka bombardē. Ziniet, mēs katru rītu pieceļamies un skatāmies ziņas, pārbaudām ziņas un kas notiek, kas ir atgūts vai kas ir zaudēts. Un šī sieviete, dzirdot vārdu bombardē, jautāja, sakiet, kas vairāk bombardē, krievi vai banderavieši? Ministri arī atzīst, ka Latvijā šobrīd visticamāk ieradīsies vairāk nekā līdz šim prognozētie 10 000 bēgļi no Ukrainas. Turklāt pat laban norit diskusijas par pabalstu sekšanu brīvprātīgajiem iedzīvotājiem par bēgļu izmitināšanu. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.